Jā, te smags var Selva Jarāns un cīnīšos pret Lightweight Uldons TV. Rest in peace, motherfucker. Esi neīsts kā botoks, nezinu, ko es skatos Uldons TV vai arī topšo. Reklāma pēc reklāmas skatos biežāku kļūties. Dēļ tevi salva YouTube ir apievās ar sūdiem. Tev ir 30, bet dusē ar 15 gadīgiem bērniem. Visi paņemiet popcornu un ieņemiet sēdvieti. Jo es pateikšu to, ko citi negrib teikt. Tas, ko tu dari, viss ir ar tikai defējumu. Tā no DJ tu nopietni vai kaut kas nav kārtībā. Tik daudz grēku tev laiks doties pie mācītāja. Tu spēlē uz iedomāts sen, skrečo plats. Kurs pa daudz vai prāts noskrais no trases. Viss ir skaidrs, kāpēc tev pameta lēdī. Jo viņai nedeva baudu, bet citiem tverku idēja nērīgi. Visu laiku ņem kaut ko sev no kāda. Domā, ko jauns mādzene tam ir domāšā. Nevis pakaļ ar kuru tu piedirs mūs, kas ielik dar. Es ceru, tu mierīgs būs, skaties citu filmus. Izmanto citu vārdu, 30 plus nākamreiz ar satīmu uz disnāku. Matu tev nav, jo pa daudz šļauš čalu. Dot numurs mazā meitenē nav labi. Jaundā man sveik, tev gribu čalī. Tik nav nevietas pilns kauns viņu faniem rādīt. Un pat nejautājiet man par Kristapu TV. Man nav laiku un vēlmu šeit pusaku smīdīt. Man ļoti žāli, ja tagad padarīt ar šļūtīgs. Pats galva mēs tu nevis manu bībī. Uldons TV. Fake you. Uldons TV. Fake you. Fake you. Uldons TV. Fake you. Fake you. Manu bībī. Fake you, man fuck.